to noteikti nevarētu saukt par karjeru, bet tas ir vadmotīvs visai manai profesionālajai darbībai. Tas ir man, es gribētu teikt, izveidojis mani kā personību jau šajos agrīnajos pusaudžu gados. Tas ir tas, kas mani definēja. Es pēc būtības sevi nepazīstu vairs bez BMX. Mīlestība pret sportu parādījās 12 gadu vecumā, kad gaidot 13. dzimšanas dienu tika pieņemts tas lēmums. Es patiesībā gribēju nodarboties ar skateboardu, bet mans tēvs, esot mazliet praktiskāks dabas cilvēks, bija kaut kur redzējis un viņam šķiet BMX freestyles kaut kas interesantāks. Un mani arī tas uzrunāja, un tā sākās viss šis piedzīvojums mūžu garumā. Noteikti ir cilvēki, kas uz to skatās kā uz kaut ko līdzvērtīgu azartspēlēm. Varbūt jā, kaut ko tādu, kas rada šo te aizrautības sajūtu tieši momentā, kad ar to nodarbojas, kaut kāds adrenalīns, tam līdzīgas lietas. Manā gadījumā tā noteikti nav. Man tas lielākoties ir bijis kaut kāda vēlme būt daļai no kopienas, redzot šīs te kopienas vērtības un daloties ar šīm te vērtībām, kas ir varbūt netik ļoti tipiskas priekš sporta pasaules, kas ir kaut kāda iekšējā sadraudzība. Sāncensības elements viennozīmīgi ir minimāls visos šajos te skateparku sporta veidos. Un arī man tas vienmēr licies kaut kā tā mazliet lieki. Un tā galvenā sāncensība vienmēr ir šķitusi svarīga tieši pašam ar sevi. Un tas ir tas, kas man uzrunāja tajā. Un attiecīgi tad galvenokārt darbs. Un tāds, es gribētu teikt, brīžiem diezgan mērķtiecīgs darbs. Ir tas, kas arī panāca tos rezultātus gadu gaitā. Tā dogma par to, ka tas ir viss tāda jauniešu muļķošanās, tā ir tāda paliekoša vērtība. Un īpaši kaut kādai sabiedrības daļai, kurai varbūt vienkārši nesanāk ikdienā saskarties ar pirmām kārtām ar šiem sporta veidiem, un otrkārt vienkārši ar kaut kādu mazliet varbūt atvērtāku skatījumu uz pasauli, varbūt nav bijis tā iespēja redzēt to citvietu pasaulē, paceļot. To nevar pārmest pie mums šeit postpadomju valstīs. Tas viss ienāca stipri vēlāk un tādā straujā viļņveida formātā. Jo vairāk uz rietumiem mēs ejam, jo tur jau visas šīs tradīcijas un kultūra ir sanāk. Un man ir prieks redzēt burtiski, teiksim tā, nu jau gluži, ja Latvijā es redzu vecākus, kuri ir uzauguši ar šiem te sporta veidiem, ar šiem te radošajām fiziskajām nodarbēm, kuri tagad jau to nodot tālāk saviem bērniem, tad vēl tālāk uz rietumiem man ir draugi, kolēģi, paziņas, kuru bērni jau pēc būtības šobrīd ir tajā zenītā un jau pēc visiem, teiksim, tādiem parastas dzīves standartiem, viņiem jau ar to sen būtu jābeidz nodarboties, bet tā jau ir nākamā paudze, kur jau tulīt veidos aiznākamā paudze, ja, un kā jau viss šajā dzīvē, viss ir relatīvs, ja, un noteikti nav tā, ka tas gadu skaitlis ir nosakošais tajā visā. Man pašam liekas, ka es esmu ļoti vecs, bet patiesībā es esmu tā, skatoties uz kopējo sabiedrību, es esmu vēl jaunietis. Pēc kaut kādām Eiropas Savienības standartiem arī vēl laikam skaitos jaunietis. Bet nodarbojoties ar šo sporta veidu, tu vari vienlaicīgi justies gan vecs pats sev, gan arī jauns noteikti apkārtējai kaut kādai sabiedrības daļai, kam nav nojausmas par šiem sporta veidiem. Bērnišķīgs tiem, kas no tā neko nesaprot, savukārt jau mazliet varbūt pārāk nobriedis tiem, kas vēl ar to tikai sāk iepazīties, jā, un nodarboties kaut kādā bērnības posmā. Priekš ņemot vērā to,
cik Latvija ir maziņa. Tas ir kaut kāds fenomens, kā šie sporta veidi ir attīstījušies pie mums. Skateboards, BMX freestyles, inline skrituļu slidošana, tur var saukt daudz un dažādas šos te skateparku sporta veidus, un ne tikai skateparku. Es pats par to reizēm brīnos, kā pie mums šeit, mazajā Latvijā, tas ir kaut kādā formātā izveidojies tik spēcīgi. Un mans skaidrojums tam ir tāds, ka pie mums tas viss ienāca 90. Gadu ietvaros, nu, varbūt kaut kur mazliet ātrāk, bet tas zenīts bija 90. Gadu ietvari, 2000. Gadu sākums kaut kas tāds. Un tas bija tāds labs posms, kad veidoties vienkārši attīstībai vispār, visur, jā, pirms vēl traknējiem gadiem burtiski. Laikam tāpēc tas tā strādā, ir daudz šie te man vecuma cilvēki, laika biedri, kuriem vienkārši tas bija viņa kaut kāds pusauģu vecuma, spēka pilnbriedz, jā, pusauģu enerģijas un tādā garā, un tas to visu izdevās iespējams kaut kādā veidā novirzīt uz panākumiem pasaules mērogā. Un nav jau stāsts tikai par panākumiem, stāsts par to, ka pie mums šeit notiek visdažādākie pasākumi. Tas mans mērķis savulaiku uzaugot ar šo te hobiju, principā varētu teikt dzīvesveidu, bija kaut kā to mazliet atnest šeit, parādīt citiem Latvijā, savās mājās, Rīgā, ne tikai savam draugu pulkam, varbūt kurš to jau izprot un par to fano tāpat kā es, bet parādīt plašākai publikai, cik ļoti tas ir aizraujoši. Dalīties kaut kā ar tām emocijām un pasākumi bija tas veids, manuprāt, tobrīd, manuprāt, ātrākais veids, kā sasniegt šo rezultātu. Un paralēli tam arī gāja tas, ka kā jau jebkuram jaunietim, kurš aizraujās ar kaut kādu savu, kuram ir aizraušanās, arī man bija savi elki. Un kaut kāds savs mērķis šos telkus varbūt dzīvē satikt un tā, un caur šiem pasākumiem es esmu nonācis līdz brīdim, kur es ar šiem augiem varu, kā saka, daudz no cilvēkiem, kas kādreiz man bija kaut kāds nesasniedzams tituls varbūt šajā te BMX pasaulē, nu ir mani draugi vai vismaz paziņas, un daudz no viņiem ir arī kolēģi, un tā pasaule ir kļuvusi vienlaicīgi mazāka un tāpat laikā plašāka. BMX manā dzīvē ir, to noteikti nevarētu saukt par karjeru, bet tas ir vadmotīvs visai manai profesionālajai darbībai, jo es ikdienā nodarbojos ar skateparku būvniecību, ar tieši būvniecības vadīšanu, un līdz tam esmu visas citas lietas, ko esmu īstenojis, ir bijušas kaut kādā vairāk vai mazāk mērā saistītas ar BMX, vai tas ir bijis darbs dažādu pasākumu īstenošanā, vai darbs BMX industrijā kā tādā. Un tas ir man, es gribētu teikt, izveidojis mani kā personību jau šajos agrīnajos pusauģu gados, 13, 14, 15 gadi. Tas ir tas, kas mani definēja. Es pēc būtības sevi nepazīstu vairs bez BMX. Man bija jāpieņem lēmums, vai es vēlos ar to nodarboties profesionāli un iet līdz galam, vai arī tomēr es vēlos dzīvē īstenot kaut ko citu. Un ap to laiku, kad man bija 20 gadi, es sapratu, ka es noteikti to vairāk izbaudīšu, ja tas paliks manā dzīvē kā kaut kas sava veida piedestāla, kaut kas tāds, ar ko es pret ko nesu atbildību tikai es pats sev un nenesu atbildību pret ar savu konkrēti braukšanu un savām prasmēm, nenesu atbildību pret kādu citu, vai tie būtu kādi atbalstītāji vai kaut kādu līdzjutēju vai tam līdzīgi. Un
svarīgāk man likās nest atbildību ar to, ko es daru, lai šī te joma paliktu arvien plašāk Latvijā. Tas ir diezgan grūts tāds moments, man liekas, jebkurā sporta veidā, kad no sapņa būt par kaut kādu profesionāli, tu nonāc līdz tam, ka, nu, ka varbūt tas, pat ja tas ir vai nav sasniedzams, kā nu kuram atkarībā no talanta ieguldītā darba un tamlīdzīgi, varbūt tas nav nemaz tas, ko tu patiesībā vēlies. Jā. Bieži vien dzīvē ir tādas situācijas, kur mēs ejam uz kaut kādu mērķi, pietuvojamies tam un saprotam, ka tas nebūtu nav tik varbūt skaisti, kā liekas, vai varbūt mēs tobrīd jau gribam kaut ko citu. Un ar BMX ir identiska situācija, kur sākot ar šo nodarboties man, un es zinu ļoti daudziem, tas atver savu veidu pasauli, ar, dod kaut kādu izpratni par draudzību, par ceļošanu, par pēc būtības rada caur savu mikro klimatu, rada veidu, kā mēs skatāmies uz pasauli, ļoti daudz ko iedod cilvēku personībai. Pēc kāda brīža ar to nodarbojoties, vairums kaut ko jau sāk gaidīt, parādās kaut kādas prasmes, parādās kaut kādas ambīcijas īstenot sevi un rodas arī vēlme tikt novērtētam. Un tad, kad sanāk pārslimot šo te vēlmi tikt novērtētam, tad tu jau sāc domāt, ko tu vari dot atpakaļ šai te kultūrai, kura tev ir devusi tik daudz. Un tajā brīdī parādās vēlme kaut ko darīt citiem. Ir daudz lietas, kas paralēli tiek darītas. Ir sociālais projekts Rīgā, iekštelpa skateparks un radīta, teiksim, vide, lai citi mūsdienu jaunieši jau varētu kvalitatīvāk, kā es savulaik nodarboties ar to, ar ko viņi nodarbojas. Un tas patiesībā lielākais pienesums tam jau ir tieši tā skateparka būvniecība, plānošana. Man liekas, Latvijā uz kvadrātmetri ir ļoti liels īpatsvars ar visādiem šādu veidu infrastruktūru. Un tas viennozīmīgi rada savu labumu, tas rada telpu, kur būt ne tikai jauniešiem, bet arī mana gadgājuma vai vecākiem veterāniem šajos te sporta veidos un pa lielam ļauj tam visam augt un plaukt. Es esmu atradis, esmu mēģinājis dzīvē atrast kaut kādas dažādas ceļus, kā dot labumu šai te nodarbei, nu, kultūrai, kura mani izveidoja un izveidoja kā personību. Un šobrīd šis ir labākais ceļš, manuprāt. Es sapņoju par laiku, vai precīzāk iespēju mazliet to apstādināt. Tādā ziņā, ka reizēm pietrūkst šķiet pašām personīgi, ka ikdienā pietrūkst laika izdarīt visu, ko es gribētu. Un katrā gadījumā noteikti to nevar darīt vienlaicīgi, vismaz nekvalitatīvi. Un tas ir tas, ko es gribētu vairāk laika, lai varētu izdarīt visu, kas ir ieplānots, un palikt arī laiks sev un tuviniekiem. Es bieži vien no rītiem mostoties piefiksēju, ka es tiešām esmu laimīgs cilvēks, un precīzi tā arī padomāju. Tom, tu esi laimīgs cilvēks, tu dari to, ko tu mīli, un tas, ko tu mīli, nes labumu arī plašākai cilvēku grupai, kuras viedoklis tev visnotaļ ir svarīgs. Un pat, ja reizēm ir grūti, un tā ikdiena ir dažādu satricinājumu pilna, man vienmēr ir tas pareizais motivējošais faktors, kas aiz tā viss stāv.